Darbiņš ir sarežģīts, jo jāatbild par gājējiem un tāpat arī par mašīnām. Darbs mums ir mājās, strādājam mēs. Tātad dienas maiņa mums ir no rītā no 8 līdz 20 un nakts maiņa ir no 20 līdz 8 rītā. Rīdināt un apstādināt, lai nenek zem vilcienu, un tā katru dienu mums ir kabata, ir svilpe. Tikko kā vilciens ienāk, tātad šī tošanās iecirknītā, sāk darboties signalizācija, kas vēst par vilcienu tošanos, un luksoforos iedegās šīs sarkanās gaismas, kas vēst par šo vilcienu tošanos, ja? Uz ko vajadzētu autovadītājiem reaģēt. Tur viennozīmīgi ir jāstāv, jo tas ir apstāšanās signāls, bet notiek arī tātad pretējais. Kad iedegas sarkanā gaismā luksoforā, ir 14 sekundes pirms barjera nolaidīsies. Kad bijuši ir tās koka barjeras, tās ir veiksmīgi daudz reizi ir izsistas no ligdāra. Viņas ir nokrituši lejā. Un tādā kā pašam iecelt ir grūti kādu, kas saka dabūt, tādā kā iesauc ārā brigādu, kas saka, ja tu tūma, tad palīdz iecelt visu nodu, kas saka, kārtā reiz akalt jau visi paskaidrumi jāatrakst, un visi tas ir, kas saka, bet ir diezgan daudz pastrādāts ar tiem, kas saka, tam barjerām. Gājēji droši iet pāri šai pārbrauktuvēji un pat nepaskatās, mums ir tātad jādod šī apstāšanās signāli, ja? Ir bieži vien, kad šī signāli ir jāatkārto un vienreiz vairāk. Stress, ja, un bez maz vai jāpielieto valsts, ja, tad lūdzu apstājieties, ko jūs dariet. Ja, pārbraukt uz dažām ir tikai cilvēks, ja, kas savas 12 stundas strādā uz šīs pārbrauktuves. Tāpat katra situācija tā ir vienreizēja. Ja. Es strādāju 31 gadu uz dzelzceļa un teiksim, jūtas nenotrumināls. Nesteidzieties. No tām pāri minūtām ar savu steikšanos tālu jūs netiksiet. Tas arī katram līdz savam laikam, kas saka, būt, jābūt tomēr apzinātākiem un tik laikākiem visiem.